Re! Viss ēters ir te! Smalki! Autora laima pirmā redzēšana. Leģendārās Leimaņu dzimtas sāgu trijās paaudzēs pēc izdevniecības Latvijas mediju uzaicinājuma kino režisora Ilona Brūvera uzrakstījusi grāmatās Sniegu ēst nedrīkst. Sniegu ēst nedrīkst. To saka Aleksandrs Leimans jaunajai aktrisei Baibai Indriksonei. Pirmajā reizē, kad viņa tiekas, tā ir studentu balli. Loks ir atvērts, visi dejo, un Baiba stāv pie atvērta loga un ēd sniegu. Ļoti karsts. Grāmatas autori izvēlējusies dokumentālās prozas žandru, kā centrālo tēlu izceļot dzimtas vectēvu, leģendāro kinorežisoru Aleksandru Leimani, par kuru atmiņās dalās visi grāmatas varoņi, tostarp baletdejotāja Elza Leimane un viņas tēvs Latvijas Nacionālā baleta mākslinieciskais vadītājs Aivars Leimanis. Leimaņa dzimta, tā ir talantīga, bagātīga, afeltīta, vairākās paaudzēs ar talantu, tas ir ļoti reti. Gribējās, lai tas būtu tiešām stāsts par dzimtu, vairāk tāda kā dzimtas sāga. Tā kā Aleksandrs Leimans ir vēsture, ja? ir kino vēsture un ir arī dzimtas vecais tēvs, viņš ir tās dzimtas sākums. Man interesē tas, kā cilvēks izjūt šo pasauli. Kā, teiksim, Aivars, Elza, Baiba, Aleksandrs, kā viņi jutuši šo pasauli, kā viņi jutuši viens otru, kā viņi jūt esību. Tas man šķiet visinteresantākais vienmēr ikvienā dzīvē. Un es ceru, ka jūs to šai grāmatā atradīsiet. Grāmatā Leimaņu dzimti ielūkojās Aneta Lesīte un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.